Pilsētas bērnu un jauniešu centra Ziemassvētku pasākums šogad notika Aizkraukles novada ģimnāzijas zālē. Papildus jaukajam svētku koncertam, uz palodzēm un vestibilā bija izvietoti vairāku vizuālās mākslas pulciņu dalībnieku darbi. Īpaši emocionāli bija pašu mazāko centra dalībnieku uzstāšanās. Pārsteigumus sagādāja arī teātris, ritmikas pulciņš, ģitāristu ansamblis un visi dziedošie kolektīvi. Direktore Zane Ramānova pateicās visiem vecākiem un bērnu un jauniešu centra pedagogiem par aizvadītā gada ieguldījumu. 16. decembrī Aizkraukles novada ģimnāzijas svinību zālē notika Ziemassvētku koncerts ceļā uz Ziemassvētkiem. Skatītājs priecēja deju kolektīvs Aņģis, vadītāji Gita Skudra, kori, dekantāre un jauktais koris Aizkraukli, diriģents Edvards Grāvītis, 5.–9. klašu koris, kuru diriģē Silvija Tomaševska, un 7.–8. klašu ansamblis, kuru vadītāja ir Zaiga Barona. 16. decembrī notika Izglītības, kultūras un sporta komitejas sēde, kurā tika apspriesti vairāki svarīgi jautājumi. Tā skaitā arī par Aizkraukles novada skolu reorganizāciju. Sēdē piedalījās visu skolu direktori un Izglītības pārvaldes vadītāja Astra Siliņa. Tika apspriests lēmuma projekts, kurā paredzēts visas trīs Aizkraukles skolas, Aizkraukles pilsētas sākumskolu, Aizkraukles pirmo vidusskolu, Aizkraukles novada ģimnāziju, apvienot vienā Aizkraukles novada vidusskolā. Sēdē tika skatīti arī jautājumi par kultūras un sporta pasākumu budžetu 2016. Gadam, kā arī par finansiālu atbalstu projektam nav citas ieiešanas nākotnē kā caur bērnu, kā arī tika vērtēti iesniegumi par Aizkraukles novada goda pilsoņa statusa piešķiršanu. 19. decembrī 2012. Notiks atklāšanas sacensības Aizkraukles ekstrēmais kauss 2015, kas norisināsies Aizkraukles iekštelpu skateparkā Rūpniecības ielā 7. Bijušajā sporta 25. Manežā. Decembrī 2018. Aizkraukles pilsētas kultūras namā notiks Katrīnas Gupalo un Andreja Osakina koncerts 100 gadi ar Piafu. Koncerta programma ir pianistes un dziedātājas Katrīnas Gupalo un pianista Andreja Osakina veltījums leģendārās franču dziedātājas Edītas Piafas simtgadēji. Unikālā programma apvieno gan Piafas leģendārākos hītus un īpaši ekspresīvās pēdējo gadu dziesmas, kas Latvijā tiks izpildītas pirmo reizi, gan arī klasisko mūziku, kas skanējusi Piafas dzīves laikā un iedvesmojusi viņu un radījusi atmosfēru 20. Gadsimta Parīzē – Ravels, Satie, Stravinskis un Debussy. Neordinārā programmas koncepcija nojauc robežas ne tikai starp dažādiem skatuves mākslu veidiem, teātri un izpildītāju mākslu, bet arī ļauj līdzpastāvēt pavisam atšķirīgiem mūzikas žandriem klasiskajai un populārajai mūzikai. Garām slīdoši mirkļi ar neprātīgiem valšiem, dziļiem skatieniem, kaislīgiem skūpstiem un jutekliskiem pieskārieniem viena balss un divi iemīlējušies pianisti 10 koncertos visā Latvijā atklās valdzināšo Parīzes noskaņu. Latvijas televīzijas šova radīti mūzikai zvaigzne Katrīna Gupalo ir viena no neordinārākajām jaunās paaudzes latviešu mūziķēm, kura nu pat beigusi mācības prestižajā Rietumu mūzikas akadēmijā Kalifornijā. Andrejs Osakins ir pasaules nozīmīgāko pianistu konkursu laureāts. Laikā no 11. decembra līdz 11. februārim koncertu programma izskanēs 10 Latvijas pilsētās – Daugavpilī, Cēsīs, Liepājā, Jelgavā, Alūksnē, Ogrē, Talsos, Aizkrauklē, Gulbenē un Rīgā. Pēc šīs tūras paredzēti koncerti Vācijā, Polijā un Amerikā. Gaidām visus koncertā 25. decembrī 2018. Pilsētas kultūras nama. Decembrī 2011. Aizkraukles pilsētas kultūras nams aicina bērnus uz Ziemassvētku pasaku Miegamice vārdē. Pasaka ilgs vienu stundu, pēc pasakas noskatīšanās bērni saņems dāvanas. Tā ir Ziemassvētku programma, kas veidota dramatiskā uzveduma formā. Tā ir vienots stāsts, kura gaidā ierodas Ziemassvētku vecītis un bērni tiek iesaistīti dažādās nodarbēs un atrakcijās. Apgūsim pikošanās iemaņas, atklāsim krustmāmiņas noslēpumus, kā arī katrs sev izgatavosim īstu Ziemassvētku svecīti. Programmā ietilpst neliels uzvedums, dziesmu, dziedāšana, rotaļas, dejas un dažādas citas jautras izdarības, sagaidot Ziemassvētkus kopā ar rūķi dūķi, rūķīti pūķīti, rūķi pūķi, vardi un muzikālu Ziemassvētku vecīti.
Rūķis Dūķis nesen nosvinēja savu 2368. dzimšanas dienu, bet neskatoties uz savu zaļo jaunību, viņš ir pietiekoši pieredzējis. Rūķa bagāžā ir ne tikai pilns maizes ar stiķiem un niķiem, bet arī spēja no visām situācijām izkļūt sveikā. Šoreiz gan Rūķis Dūķis ir pāršāvis pār strīpu un Ziemassvētku atnākšana ir patiešām apdraudēta. Vai viņa uzticamā draudzene Rūķīte Puķīte būs pietiekoši prātīga, vai Rūķa Dūķa nerātnības neizjauks svētkus, to varēsim noskaidrot tikai kopā ar bērniem. Kā jau pienākas kārtīgiem rūķiem, viņi abi mēģina pietuvināt to brīdi, kad ieradīsies Ziemassvētku vecītis, bet ir grūti to izdarīt, ja kādam no rūķiem maisā paslēpusies varde. Kā varde var kavēt Ziemassvētku iestāšanos, uzzināsiet tikai piedaloties pasākumā. 31. decembrī visus aicinām uz jaunā gada sagaidīšanu pilsētas centrālajā laukumā, kur no 2023. skanēs mūzika, varēsim dzirdēt valsts amatpersonu svētku uzrunas pārraidē uz ekrāna, dzirdēsim pašvaldības apsveikumus un pusnaktī, protams, sagaidāms salūts. Pulkstens pusvienos salūts būs arī Aizkrauklas pagasta centrā. Pulkstens vienos pilsētas kultūras namā sāksies bāle, kurā spēlēs Kalna ielas muzikanti. Ieejas biļete uz bāli ir 4 eiro, bet centrālajā laukumā mūzika skanēs līdz pēdējiem apmeklētājiem. Sagaidīsim jauno gadu. 10. janvārī 2014. Aizkrauklas pilsētas kultūras namā notiks pasākums gada notikums, kas veltīts pilsētas dibināšanas 49. gadadienai. Tajā notiks 2015. Gada notikuma apskats un piemiņas veltes saņems daudzi aizkrauklieši, kuri ir bijuši iesaistīti tajos. Balvas tiks pasniegtas nominācijās izglītība, kultūra, uzņēmējdarbība, sports, sabiedrība, tautas atmiņa un citās. Svētku koncertā dzirdēsim dāmu saksofona kvartetu Next Move, 4 profesionālas, šarmantas un atraktīvas mūziķas. Koncertu programma paredzēta ļoti daudzveidīga, par pamatu ņemta kino mūzika. Dāmas cauri mūzikai veidos stāstu, sākot no Sherlocka Holmesa un Erhila Poirot līdz pat Džekijam Čanam un Simpsoniem. Šī būs gan pārdomu, gan sirsnības un joku pilna programma, kas top sadarbojoties ar choreogrāfu Jāni Purviņu. Aicinām apmeklēt pasākumu gada notikums 2015. 10. janvārī 2014. Aizkrauklas pilsētas kultūras namā. Ieeja pasākumā ir bezmaksas.